Lūdzu. Tā, tā mums te izskatās. Tur lūk ir... Kas ir šie cilvēki? Tie ir jaunie startup pārstāvji. Startup? Boss, jūs pats akceptējat. Tas ir mūsu jaunais inovācija atbalsta centrs. Tas skaitās darbs, mēs ņem par to maksājam? Nē, viņi paši nopelna. Šie ir gaišākie prāti no visas pasaules. Pateicoties mums un viņiem, nākamais tehnoloģija izrāviens var notikt tepat Latvijā. Jebkurš no viņiem nākotnē var kļūt par jūsu bosu. Bosu. Tadā! Welcome. Have a nice day. Un šis arī man nomainīs. Laikam internets pie vainas. Vai arī nē? Jā, tas likās neticami, bet pateicoties mūsu internetam, nākamais tehnoloģiju izrāviens top Latvijā. Viss kļūst iespējams. Lat Telekom.